Sveicināti cienījamie televīzijas skatītāji un futbola draugi. Ir trešdienas vakars, mani sauc Jurijs Žigājevs un šis ir raidījums par futbolu. OptiBet virslīga ir atgriezusies ar 29. Kārtas spēlēm. Atskatīsimies uz rezultātiem, parunāsim par tiesnešu strīdīgajiem lēmumiem un pie manis viesosies viens no atraktīvākajiem Latvijas izlases vārtsargiem. Bet sāksim mēs ar virslīgas 29. Kārtas pirmo spēli, kas risinājās Ventspilī. Futbola klubs Ventspils pret futbola klubu Jelgava. Tosina Ajeguna, kurš atvadījās no futbola kluba Ventspils vietā, Romāns Mickevičs. Jelgavas sastāvā arī dažas izmaiņas. Nespēlē Renārs Rode un Votinovs. Savukārt debitē Jelgavas sastāvā gruziņu pussargs Mate Cincadze. Spēle sākās līdzīgi, bet kļūdījās jaunais Jelgavas aizsargs Ivo Minkevičs, kurš savā soda laukumā nogāza Ventspilnieku. 11 metru soda sitienu realizēja futbola kluba Ventspils kapteinis Jevgenijs Kazačoks. 38. Minūtē Jelgavas kapteinis Jeremy Fernandes sveic labu solo gājienu un sit zem pārlikne, taču futbola kluba Ventspils vārtsargs Mahnovskis atvēra sitie. Jelgavniekiem teicamā izdevība atspēlēties bija pirmā puslaika beigās, kad Marusičs sita ar galvu no tuvas distances. Otro puslaiku aktīvāk uzsāk Jelgavnieki, kuri arī gūst panākumu. Pēc teicamas Mate Cincadzes piespēles vārtus gūst Maksims Marusičs. Strīdīga epizode 71. Minūtē, par kuru mēs sīkāk izrunāsim raidījuma turpinājumā. Spēles beigu daļā labāki bija Jelgavnieki un tikai izcila Mahnovska spēle glābt Ventspilniekus no zaudējuma. Vēl viena svarīga spēle risinājās Daugavpilī, kur BFC Daugavpils komanda uzņēma futbola klubu Valmieru. Valmierai derēja tikai uzvara. BFC Daugavpils sākuma sastāvā bez pārsteigumiem. Pēc spēles Maskavā RFS sastāvā atpakaļ arī gan Jangs, gan Ofors. Valmieriešiem jāatzīmē Bagdaškina nepierastā pozīcija, bet kopumā Pertija nepārsteidz. Pašā spēles sākumā pēc BFC spēlētāja kļūdas laukuma vidusdaļā bumba nonāk pie Žoržiņo Teišēra, kurš piespēlē Puncumam. Ēriks ilgi nedomā un sit bumbu tālajā stūrī – 1-0. Daugavpils komanda atspēlējas 21. Minūtē, kad labs tālšāviens padodas Kovaļovam. 1-1, Lazarevs bezspēcīgs. Otrajā puslaikā līdzīga spēle, bet tikt vadībā izdodas Tamaza Pertijas padotajiem, kad pēc Borisa Bagdaškina piespēles vārtus gūst Tolu Arokodāre. Turpinājumā daugavpilieši izmisīgi centās atspēlēties. 94. Minūtē pēc Burzmas valmieriešu soda laukumā bumba nonāk pie Janga, kurš ar teicamu sitienu gūst Daugavpilī tik svarīgus vārtus – 2-2. Rīgā Skonto stadionā tikās tabulas līdervienība Rīga FC un 9. Vietas īpašniece futbola klubs Meta. Pēc izlašu spēlēm atpūta tika dota daudziem spēlētājiem. Pēc ilgāka laika Antons Kurakins ir sākuma sastāvā. Arī metiešiem bija robi sastāvā. Diskvalifikāciju izcieta Tamirlans Džamaludīnovs, nespēlē arī citi līderi – Krolis un Ceriba. Līdz 36. Minūtei metieši veiksmīgi tika galā Rīgas uzbrukumiem, bet diezgan nelogiski Paniča vārti pirmā puslaika izskaņā sadragāja Metas pārliecību – 1-0. Otrajā puslaikā pie lietas ķerās Rīga FC labākais vārtu guvējs Debelko. Vispirms pēc Fjodorova piespēles smuki kritienā raidīja bumbu vārtos. Un pēc brīža jau pēc Kurakina piespēles ar galvu no tuvas distances pārspēja Ošu – 3-0. Rīga turpināja uzbrukt un guva vēl divus vārtus. Vispirms skaisti vārti Šarpara izpildījumā, bet jau kompensācijas laikā punktu spēlei pieliek Rožērs – 5-0, pārliecinoša Rīga FC uzvara. Svarīgākā kārtas spēle risinājās Rīgā Arkādijas stadionā, kur RFS uzņēma Jūrmalas Spartaku. Visi gaidīja sīvu cīņu, bet realitātei izrādījās citādāk. Valdas Dambrauskas nolēma atkal vārtos uzticēties Kasparam Ikstenam. Pēc ilgāka pārtraukuma starta 11. Arī Aleksandrs Solovjovs. Spartakam kā ierasts lielas izmaiņas sākuma sastāvā ir arī viens debitants – Agita. Spartak spēle sāka drauksmīgi. Jau 5. Minūtē pēc Kuādio piespēles Lemaiča atklāja spēles rezultātu. Pēc gūtajiem vārtiem RFS turpināja veidot momentus un jau 8. Minūtē dubultoja rezultātu, kad filigrānu sitienu izpildīja Šimkovičs – 2-0.
Spartaks turpināja veidot bīstamus vārtu gūšanas momentus pie saviem vārtiem, un pēc kārtējās aizsargu kļūdas Lemaičs nogādā bumbu Dāvim Ikauniekam, kurš raida bumbu tukšos vārtos. Un tas vēl pirmajā puslaikā nebija viss. 43. Minūtē Blagojevičs centrē un Aleksandrs Solovjovs uz tālā staba nevien nepiesakts raida bumbu vārtos. 4-0 Spartakam nokauts. 78. Minūtē pēc kārtējā Spartaka kļūdas pirmos vārtus virslīgā gūst Andrija Kaludžērovičs. Punktu spēlē pieliek Dāvis Ikaunieks, kad pēc solo gājiena gūst savus otros vārtus spēlē. 6-0. Graujoša RFS uzvara. Rīga FC ir pārliecinošā vadībā, bet cīņa par Eirokausiem un par 2-3 vietu tikai sākās. OptiBet virslīgas 30. Kārta startēs 21. Septembrī, kad pulkstens 2. Jelgavā vietējais futbola klubs uzņems RFS komandu. Nākamajā raidījumā parunāsim par 30. Kārtas rezultātiem, kā arī par 24. Kārtas pārcelto spēli Rīga FC pret Ventspili, kura risinājās trešdien. Pēc īsa brīža man studijā pievienosies Latvijas izlases vārtsargs. Man studijā ir pievienojies Latvijas izlases vārtsargs, aktieru izlases vārtsargs Kristians Kareļins. Čau, Jurī! Paldies, ka atnāci. Ļoti prieks tevi redzēt. Tu tāds kaislīgs futbola fans. No kurienes vispār tā kaisle parādījās pret futbolu? Nedziļā bērnībā. Ne? Sastā klasē sāku aizgājis futbola treniņiem. Un Rīgā? Rīgā, jā. Un panesās. Tā štēle iepatikās un... Jā, cīņa, tas cīņas spars, komandas gars, cīņas spars un emocijas. Kādā skolā bija futbola skolā? RFŠ! RFŠ, jā. RFŠ, jā. Kurš treneris, kas bija tev? Oi, ka sākumā bija kūbāts. Neceru. Pirmo es pat ņipom, pēc tam Morozovs bija. Morozovs, jā, skaidrs. Klausies, nu liels respekt tev, respekt par to, ka atbalstat Latvijas izlasi par šajā grūtajā brīdī un... Nu tā fantastiskā jūsu performance Daugavas stadionā. Kas vispār iedvesmojos to? Kā tas var iešauties prātā? Zini, ja stadionā, tu gandrīz tukšā stadionā, nu klusā, ļoti klusā stadionā atnāk cilvēki, ar kaut kādu skatuves pieredzi, kas gribot, negribot jau kaut kādā ziņā ir, nu, ekshibicionisti gribot, negribot, ja? Un tu saproti, ka katram tavam vārdam, ko tu skaļāk bļausi, to dzirdēs viss stadions. Uzmanība. Tad savādāk nevar būt. Un kā izvēlējāties tās dziesmas, jo, nu, tās, tas bija tāds sarakstiņš? Jā, nu, pēdējā 2-0 ātrajā spēles sākumā, nu, prasījās klusa nakts, svēta nakts. Nu, pats bija stadionā, tu jūti, tā atmosfēra bija tāda bišķīta, tā kā uz bērītēm tāda. Tie cilvēki ir atnākuši, ir foršs vakars, viss ir forši, tikai, nu, tas rezultāts nav foršs. Kas motivē tevi, tavus draugus, arī droši vien kā aktieri, iet uz stadionu, kad jūs zinat, ka būs tukš, ka, nu, diemžēl, laikam būs atkal kārtējs zaudējums. Kas motivē? Tā ir tikai vienīgi mīlestība par futbolu vai... Tradīcijas. Tradīcijas. Jau uz pēdējām izlases spēlēm, pēdējos 2 vai 3 ciklus, pat es taisu tā kā WhatsAppā grupiņu. Reizēm esam 20 cilvēki, reizēm 10 cilvēki, nu, mēs bijām 6 vai 7 šoreiz. Uz izbraukumiem braucat? Nē. Nē? Es esmu bijis Igaunijā tikai, bet arī draudzības spēle, laikam tā bija. Klausies, vienmēr interesē jautājums. Neesmu liels teātra fans, bet filmas tu arī filmējies. Ja salīdzinu futbolu un teātri, ir kaut kas kopīgs? Jā, tēlošana. Tēlošana? Nē, nu ne jau visi futbolisti tēlo. Nē, tēlošana un tas, ka uz tevi skatās, ka tu dari darbiņu, jā. Nu, ka tu arī Ventspilī spēlēji. Jā. Nu, tas pats Malodojas, viņš skatījās, jā, un tu strādāji. Un viņš tevi atbalstīja vai tam līdzīgi, ok, varbūt mums teātrie nekliedz virsū, tur, jā, Timo Dakču te ģelējuši, bet arī, nu, mums ir aplausi pēc izrādes. Jums aplausi ir spēles laikā. Izrādes laikā, tas nav korekti aplaudēt? Nē, ir. Tas visi forši tikai tas, kad varbūt jums tas spiediens ir lielāks, jo lai arī izrādes ir iestudētas, viņām tomēr ir viens kaut kāds tas scenārijs. Nu, pēc kā būtu jāvadās un pēc kā iet, jā. Kā mehānismus iespēlēts. Tomēr katra futbola spēle savādāk. Improvizācijas jā. Vairāk.
Klausies par izlasi, ilgi jau fano. Kādas tavas domas? Kā parasta, varbūt ne pavisam parasta, bet Latvijas izlases līdzjūtāja. Šobrīd? Jā. Rūgtumiņš bišķīt, rūgtumiņš, bet es pats sev mēģinu atbildēt uz to jautājumu. Nu, kas būtu jādara? Ko es darītu vai kā? Man liekas, kas būtu pareizi. Jā. Un man nav atbildes. Man nav atbildes, varbūt tā ir to ticību vairāk. Varbūt vajag to vienu uzvaru vai divas uzvaras, lai atgūtu ticību sev, jo šķiet, ka šobrīd tā ticība ir bišķīt džekiem pašiem iekšā apzisusi. Un tā augunteņa, ka mēs vairāk mēs paņemsim un kad iziet laukumā ar zinām nolēmtības sajūtu, jo, nu, labi, mēs to darīsim, savā brīvajā laikā mēs to darām, mēs pārstāvam izlasi, bet, ja tu visu laiku raujies, varbūt tas prieks arī pāriet, un tā augunteņa nav. Un līdz ar to lēnām zūd arī ticība, un bez ticības nav uzvars. Atkal paralēlis, ja piemēram izrāda, nu, neiet, ko dara režisors? Iedod iekšās. Iedot iekšās? Jā. Maina aktieri, pats sevi nomaina režisors kādreiz? Nu, aktieris ļoti tikpat kā nemaina, bet, nu jā, tev iedodu varbūt uzkāpju uz tavām varžacīm un patmīlības varžacīm vai kā, jo neviens jau negrib speciāli nedara neko sliktu. Vienkārši reizēm aizmirstās elementāras lietas. Un tad arī režisoram jāiet, jā? Atgādina šis pamat lietas, pamat princips atgādina, un tad kaut kā tu pats saproti, ka it kā tu, tas ir elementāras lietas, ko it kā tu zini, bet viņas ir tik elementāras un tik pamatos, ka tu viņus esi nedaudz aizmirsis. Un tad vienkārši jāatcerās. Nu, varbūt arī futbolā tas noderēs. Tu varam piespēles, jā. Jā. Gribēju jautāt par tādu lietu soctīklos. Pirms Ziemeļmakedonijas spēles bija tāds populārs viedoklis, ka es neiešu. Es neiešu. Kā tu uz to skaties? Tā ir, es saprotu, es šo video pilnībā es viņu saprotu, jo jā, it kā tu parādi attieksmi un varbūt tā doma, ka ja spēlētāji ieraudzīs, ka ir tukšas tribīnes, tad viņi saņemsies. Ja? Baidos, ka Latvijas izlase un izlases mentalitāte nav tā, lai šāda te motivācija, ka es neiešu un redzi, tu spēlēsi tagad labāk, jo tev ir tukšas tribīnes un tu gribi pilnas. Ja? Latvijas izlases kontekstā tas nestrādā. Nestrādā. Manuprāt. Nu jā, un man arī, protams, ka man arī sāp, kas notiek tagad, bet es vienalga eju, es gaidīšu līdz pēdējiem, kamēr viss uzlabosies, tāpēc liels vēlreiz tev respekt. Jo tā ir paralēla ar koncertiem arī. Ja ir pilna koncertzāle, un tu bliezi, tu pats barojies no tiem cilvēkiem, kas ir zālē, enerģija. Ko tu redzi enerģiju, un tevi, wow, tevi lielāks tas vilnis, ja, savukārt, tu vari ļoti sporši spēlēt, bet nu, ir savādāk, ja zālē sēž 5-6 cilvēki. Savādāk? It kā nē, bet tāpat laikā tas nedod papildus motivāciju tev klāt. Un tad tie aktieri, dziedātāji, kad viņi saka, ka viņiem nav svarīgi, vai ir 10 tūkstoši vai 150? Nu, aktieriem varbūt tas ir savādāk, bet man tie ir no Gapalieru koncertos. Jā. Protams, daudz patīkamāk ir un daudz lielāks tas energizers. Ir, ja tu redzi, ka cilvēki dzied līdzi, ir daudz un tu vienkārši vēl vairāk atdodies viņiem. Par Gapalieriem. Kā radās ideja Jelgavas himnei? Tā radās. Baigi vienkārši mums bija kreklos koncerts sarunāts. Un tā kā man patika, kā Jelgava jau labi sen kopš zemnieku laikiem. Riktīgi strādnieku komanda. Ja? Varbūt tehniskais brāķis ir lielāks nekā pārējām komandām, bet viņi kapājās. Un cīnītāji. Cīnītāji, man liekas, pārējām komandām bija bišķīt respekts no Jelgavas par to, ka zina, ka nu, viegli nebūs, dabūs pa kājām, viņus daudzīs, lauzīs. Nu, nav tehnika, tad ir fiziskais. Tev patika tas, jā? Man patika, jā. Man patika tas, ka it kā nosacīti budžets nav tik liels, tāpat laikā ir kapātājs savākt. Mm. Un mums bija koncis, un kaut kā pus pa jokam izmetu, ka nu, jāuztais pa Jelgavniekiem nu, dziesmu, jā, jā. Tā kā dziesmu. Nospēlējām, un tie reizē bija tieši atzīta, laikam bija visa komanda, jo pa dienu viņi tieši pagrūda, laikam, FK Riga 4-0 vai kaut kas tāds bija. Nu, ne īpaši patīk. Jā, jā. Tad noraidījums kaut kāds bija. Un, nu jā, vakarā komanda atnāca uz koncertu. Atbildība drausmīga. Mēs vien dabūjuši vecos kaut kādus Jelgavas vēl kreklus, uzvilkuši. Nomaucām un pēc spēles bija, pēc mūsu spēles. Tu rakstīji tekstu? Tu... Jā, tagad es būtu darījis to savādāk bišķīt, bet nu kā ir tā ir. Jā. Tas bija baigā super tempā, tāds ding-ding uztaisam. Un tad Ginča, Freimanis, kapteins tā laika, pienāca klāt un teica, veči, man otrdien vajag treniņā to dziesmu. Koncerts bija piekdienas vakars, laikam. Vai sestdienas. Un tad mēs fiksi tādā ārprātā, tā, fiksi mēģis. Jā, ierakstīt. Vajag stūdžu, fiksi kaut ko ierakstījām, aizsūtījām un fu. Tad jautājums par ko fano, tad laikam atkrīt, jā?
Zini, nē, man simpatizē, protams, Jelgava vienmēr, bet man simpatizē arī labs futbols. Vienīgā komanda, par ko es neesmu baigā, nekad baigi fanojis, ja neskait to sezonu, kad jūs spēlējāt Eiropas, to sapratiem? Jā, es sapratu. Kāpēc? Nezinu. Nezinu, nav pat izskaidrojumi. Kāpēc tu nepateici pirms tam, es tevi nepasauktu? Tas skaidrs, nē, bet man Ventspils nesimpatizēja. Jā. Bet man patika tāds mazs kundziņš tur tāds. Jā, labi. Kas standārts ir vēlāk. Nē, un šogad, man liekas, ka ir kvalitīvi. Tu, es redzu soc tīklos, tu bieži eju stadioniem. Bija arī Rīgas tajā. Tagad jau man liekas, šogad es eju tik daudz, ka man tā kā viens klubs ir piešķīris abonementa virslīgas. Un jau pēdējā spēlē, kad es gāju, man apsaka negribēja laist iekšā, viņš nodriskāts maksimāli. Jo visu laiku tev viņš ir līdz, ka makā vai kā, un jā, tad ļerpata tāda. Tas nav īstais, saka, tas ir īstais, es iekšu bieži eju. Nu, virslīga ir super, man liekas, šogad ļoti interesanta, laba. Žēl, ka beigās varbūt Daugavpils nosēdās tā kā. Mm-hmm. Nu, bet var saprast, tad iespējas un budžets nav tāds, un kur labākos spēlētāji, viņi gribot aiziet uz labākiem klubiem. Nē, nu vienalga Daugavpils arī ir virs metas, un tur vēl cīņa būs jā, vēl priekšā. Vēl jautājums par teātri, par aktēriem. Ir ar ko apspriest jūsu brigādē futbolu? Ir. Vai? Ir, jā, futbola mīļotāji. Mm-hmm. Ivars Kļavinskis ir mūsu teātri nacionāli. Ivariņš ir Šalgovskis Igors, Madars Zvagulis, Marģers Iglīnskis, un gan jau vēl. Un mēs arī šādā kompānijā bieži ejam uz šīm spēlēm. Mm, kādas ir karstākās tēmas, ja nerunājot par Latvijas futbolu? Ir? Nu, Čempionu līgu. Čempionu līgu. Jā. Arī jau trešo gadu mēs taisam tādu kā prognožu spēli vienā platformā. Nu, neminēšu azarta spēlēm un tā. Jā. Nelielu summu iemaksājam un attiecīgi visu sezonas garumā liekam prognozes. Un, tu esi aizsnās? Jā. Es padomāšu. Es tev linku aizsūtīšu. Es padomāšu. Vakarā sākās. Es padomāšu. Imants Strats no Valmieras teātra arī. Jā. Futbola manieks un jā, pazīstu viņu, pazīstu. Ir favorīts spēlētāji virslīgā? Jā. Šogad tieši? Šogad. Tamirlands. No metas. No metas ļoti patīk un, no manuprāt, viņš varētu spēlēt arī krietni stiprākā Latvijas klubā. Tu esi vienas prātas ar tevi. Ne tikai Latvijā, manuprāt. Viņš ir ļoti labs un, kā es sapratu, viņa atvilka Pahars atvilka savu laiku. Jā. Un, ka viņš regulāri Jelgavā ieslēkam šogad divus golus, jā. No, jā. Pahars vēl trenēja. Pa visu laiku, ko tu uz virslīgas spēlēm, ir tādi legendāri, kas tev būtu vau. Kādreiz ļoti sen man patika Laizāns. Juris. Nē, Oļegs. Vēl vecais. Vēl vecais. Raimonds? Jā. Vārtsargs. Jā. Un tas tāpēc, ka tu pats vārtsargs. Nu jā, tas bija ļoti sen. Kas vēl? Nu, labi, bet nopietni, tas bez piebraukšanas Žigājavas, jā, tas bija Krušs Čalis. Gača vienkārši, jo, nu... Gats Kalniņš bija spēks, viņš skonto spēlēja. Tā gan bija jauks. Tas, man likās, Kalniņš ar bumbu nav bīstami. Zini, kāds vēl ir jautājums? Aktieris. Tamas Pertī. O, jā. Kā jūs skatāties, kas aktieri, režisori? Tas ir viņa tāda būtība, vai viņš izspēlē mazliet to visu preses konferencēs pie laukuma malas? Uzspēlēt tas ir, vai tas ir, viņš ir tāds? Tā ir mentalitāte, man liekas. Tā ir mentalitāte. Protams, viņam patīk arī ekspresija, un to var manīt arī viņa Instagram storijos, ja, kur viņš brauc nepiesprādzējies ja, un taisa storijas. Vienmēr viņš ir stilīgs. Vienmēr tāds, arī instāt, restorāni, viņš tāds, tas, viņš tāds cilvēks. Un kas man ļoti patīk. Un, ejot uz Valmi, uz par Tamazu komandu spēlēm, varbūt tā spēle un komanda man pat varbūt ir otrajā plānā. Mm-hmm. Es gribu sēdēt aiz tuvu viņam un vērot viņa ekspresiju, kā viņš dzīvo līdzi, kā viņš dzen to komandu, un ka viņš tiešām, nu, viņš gribētu iet laukumā. Pretēji dažiem citiem treneriem, kas varbūt ir savaldīgāki un tādi, nu, ļoti. Nu, zolīdi un tā, nē, tas ir garlēcīgi, jo arī treneris ir daļa no performances. Un es dodos uz virslīgu skatīties spēli, un treneris ir spēles elements. Tev būtu tāds nopietns zaudējums, ja? Ja Tamas? Jā, no Tamas mani favorīts absolūti no treneriem Latvijā. Kā domāja, izlasē viņam? Kā? Es domāju, ka izlasē, es labprāt redzētu Tamasu. Ar šo viņu metodu vai argumenti, kādu dzirsti. Argumenti lūdzu? Argumenti prasme aizraut, manuprāt. Tas varētu būt kaut kas līdzīgs. Labi, Hartlīs bišķi cits variants hokejā, jā. Bet arī šī ekspresija, šī, nu, iedvest ticību, izlasēt neiemācīs spēlēt futbolu.
izlasē tev vajag aizraut šos spēlētājus un iegalvot viņiem, nu, psihologs pat vairāk, iegalvot, ka viņi to var izdarīt. Tad tu esi par ārzemnieku treneriem. Es esmu, neesmu varbūt par ārzemnieku, jo tam principā jau, nu, es viņu uzskatu kā vietējo, ja. Savējais. Nu, bet diemžēl es arī saprotu, ka, nu, viņš nebūs. Kādēļ? Kādēļ? Daugavpils. Nu jā. Liecīts biogrāfijā un diemžēl viņš šajā izlases kontekstā viņš spēlē negatīvu lomu, lai gan blakus tas vecs nebija, nezinu, kas un kā bija, bet, nu, pagātnes pleķis, ja. Tas līdzīgi, labi, neturpināšu salīdzinājumu. Nevajag turpināt. Kāpēc varēja turpināt? Tas tāpat, piemēram, ja mums būtu kāda premjerministra, kas kandidētu uz prezidenta amatu, ja, un pēkšņi izvilkt ārā, bet viņi taču fotografējās kaut kādā tur pornogrāfijā vai tam līdzīgi. Playboy. Playboy, ne, Playboy ir okay. Ja? Bet tādā, nu. Un pēkšņi saprot, ka dēļ šī te varbūt jaunības kāda trakuma, nu, viņa diezvēl būs valsts prezidenta. Un tam mazam Daugavpilu, nu, līdzībās runājot, ir kaut kas, jā. Nu jā, jā, piedomu. Bet es to tiešām gribētu. Izņemot Latvijas izlasi, šogad ir tāda komanda, cilvēks, varbūt spēlētājs, treneris, kurš nepiepildīja varbūt tavus... Es ļoti gribēju, lai Pahoram izdodas. Es to tiešām ļoti gribēju, bet, nu jā, diemžēl. Kā domā, tu varbūt tuvāk tur Jelgavējies, ko esi dzirdējis, kas neizdevās? Grūti pateikt, es arī izlasīju, mēģinās izprast un saprast, viņus arī to grāmatu izlasīju. Bahara. Un varbūt man pat kļuva kaut kas vairāk skaidrs, manuprāt. Ja vismaz pēc grāmatas es personīgi nu, tā nepazīstu, bet tā ir spītība. Tā ir milzīga spītība, ko, kas attaisnojas tajā, ka vārtos tika likts arī Germans visākamā. Jā. Ar to, ka man liekas trīs goli no sešās spēlēm bija uz viņu. Un kur Akins nav pilnīgs muļķis. Jā. Bet spītīgi viņš lika Garmana vārtos. Un arī var saprast, jo ja arī viņš Garmana nu izņemt vārā, un tam cilvēkam arī psiholoģiski viņš var sabrukt absolūti. Nē, nu tur bija arī tā, ka viņi ar Māliņu bija kopā jau strādājuši agrāk, un es domāju, ka tu piekritīsi jums teātrī vai mūzikā. Nu, ir komanda, ar kuru tu strādā, jā. Tev ir vieglāk ar cilvēku, kuru tu pazīsti, nekā jaunu, ja viņi ir plus mīnus. Jo Pahars atstāja tiešām ļoti inteliģenta. Forši cilvēki iespaidu. Latviešu valodu iemācās. Jā, ne, kā viss bija, bet tā spēle nebija. Un nu, kaut kas bija jāmaina. Un visu komandu sezonas vidū tu nevar nomainīt, tad tu maini treneri. Nē, tas jā, tas logiski. Šobrīd Jelgava izskatās, jā? Ir tāda cerību stariņa? Nu, kaut kāds stariņš ir, jā. Es finālu brauks uz Jelgavu? Es domāju, ka jā. Ja man nebūs darbs, tad es būšu obligāti. Kāds aktieriem darbs? Nu, jā, nu tas tu jau arī bumbu, tu bumbu dzenāji savā laikā, nu, es arī pagalamā spēlēju bumbu, nu, un tas jau darbs, jā. Tas bija Kristiāns karjeris. Es paļauju, ka tev vesmā viņa vai kas tādā teikt, Jūri, ja ko tu, nu es futbolu spēlēju, jā, bet kur tu strādā, nu es futbolu spēlēju, nu, bet kur tu strādā? Man tā vecmāmiņa neteica, man tā teica sievasmāte, nu, gadus divus pirmos. Viņa saka, es saprotu, tu futbolu spēlē, bet kur tu strādā? Nu, tas ir tas pats, jā. Fantastiska saruna, tas bija Kristiāns Kareliņš, nāca vēlreiz ciemos, atbalsta futbolu un priecāja mūs ar savām saviem tvītiem. Tad es tevi arī uzaicināšu. Uz kurieni? Es tevi uzaicināšu, iedzert alu. Labi, kādreiz obligāti. Liels paldies. Paldies tev. Tas bija Kristiāns Kareliņš. Esam atpakaļ un parunāsim par 29. Kārtas Oktobet virslīgas tiesnešu lēmumiem. Man ir pievienojies Latvijas futbola federācijas tiesnešu inspektors Kezole Ladze. Sveiki, Kezo, paldies, ka atnācāt. Nu, šajā kārtā atkal Ventspils prezidents ir neapmierināts ar tiesāšanu. Ir YouTube video Ventspils sagatavots. Esat to skatījies? Kādas vispār domas par to video rullīti? Es paskatījos un domāju, ka nu, viņiem laikam nav cilvēka, kurš to saprot tiesiešanā labi, lai labi sagatavot to video. Ja? Tāpēc, ko es skatījos, es domāju, ka tur visi skaidri momenti. Tur piecas epizodes, tur ir no tām, kur jūs saprotat pretenziju. Laikam tā ir, šodien būs arī raidījumā par 11 metru sodasitienu uz Mardatenko. Tā laikam vienīgā tāda epizode, par kuru var strīdēties.
Jā, bet mans viedoklis, ka tajā momentā vairāk bija simulācija, bet nevis pārkāpums. Labi, par šito momentu mēs parunāsim. Gribēju pastīties. Biju pats Ventspilī, jums arī paveicās, vai jūs bijāt inspektors, tāpēc būs laba informācija no stadiona. Un tajā spēlē es redzēju, ka tur abas komandas ir neapmierinātas ar tiesnesi. Un sagatavoju materiālu, varbūt arī sāksim no paša sākuma, pakomentējiet tiesneša lēmumus. Pirmā epizode tāda 11 metru sitiens nozīmēts. Es domāju, ka šeit, manuprāt, viss ir skaidrs. Ko jūs teiksiet? Nu, arī mans viedoklis ir tā, ka sots bija un 11 metru sitiens nozīmēts pareizi. Šeit nav ko daudz runāt, jā. Šeit varētu sagaidīt, protams, atkārtojumu, bet, manuprāt, izliek kāju, aizsargs un jā, viss skaidrs. Varam iet tālāk un šajā spēlē es sagatavoju tās epizodes, kuras stadionā likās, ka abām komandām ir pretenzijas. Un šeit Jelgava prasa spēlē ar roku. Bumba trāpa roku, kura bija pielikta pie ķermeņa un viņa nebija izliekta, viņš nespēlēja ar to roku. Un nav kustības ar roku? Nu, kustības bija ar ķermeni, bet nevis ar roku. Uh-huh. Ja tikai ar roku, varbūt var šeit runāt, bet viņš ar visu ķermeni tā kustējas. Un es domāju, ka tiesnešas pareizi nolēmā nepiešķirt 11 metru. Nav pārkāpumu. Sitam, jā. Ejam tālāk. Ventspils uzbrukumā un tā epizode, kas bija arī YouTube Ventspils sagatavot, pārkāpums. Viņi redz pārkāpumu un kas ir ļoti svarīgi, ka pēc šīs epizodes Jelgava atspēlējās un iesit golu. Es tā saprotu, ka vienīgā šeit futbola kluba Ventspils pretenzija ir tieši tas pārkāpums centrā. Ir viņš vai nav tur? Ko jūs par to domājat? Es gribu teikt, ka skatoties, kur atrodas tiesnesis, ja, viņš visu ļoti labi redzēja. Un tāpēc, ja viņš neko neredza, ka bija sots, tad viņš arī nenozīmē sodu. Un arī pēc šā video, ja, arī skatoties, man arī nav sapratams, pa kuru kāju viņš trāpa vai kā. Bumba atlieca, pēc tam viņš nokrita. Tiesnesis bija blakus, viņš ļoti labi redzēja. Un tad jāatliek tikai uzticēties tiesnesim, pareizi? Es domāju, ka jā, tāpēc, ka viņš bija blakus, laba pozīcija bija, jā, viņš visu redzēja. Tad, ja Ventspils fani, Ventspils vadība uzskata, ka tur bija pārkāpums, tad sanāk, ka viņi neuzticās dotajā brīdī tiesnesim. Nu jā, nu ļoti daudz šajā spēlē bija cīņas, jā. Un tur arī tāpēc arī ir tiesnesis, kurš saprat, kur ir pārkāpums, kur nav pārkāpuma. Ja? Mēs viņam uzticām un tāpēc viņš šajā momentā nolēma, ka nav pārkāpums. Šī spēle bija ļoti emocionāla tieši tiesneša ziņā, jo bija daudz pretenziju. Tas nozīmē, ka tiesnesis netiek galā vai vienkārši tas ir jau atkarīgs no komandām, no futbolistiem? Nu jā. Spēle bija ļoti saspringta, ja, un tāpēc visi gribēja, abas komandas gribēja uzvarēt. Un neviens nebija apmierināts ar nešķirtu rezultātu, un tāpēc tā sanāca, tāpēc mans viedoklis, ka tiesnesis labi kontrolē šo spēli. Mm-hmm. Un bija ļoti daudz disciplinārās sankcijas, ja, 10 dzeltenas kartiņas bija šajā spēlē. Un es domāju, ka viņš tomēr tika galā šo spēli. Labi. Tās sankcijas, tas ir rādītājs, ka spēle tiek kontrolēta vai tieši otrādi? Nu, ziniet, ja būtu par kaut ko konkrētu, par rūpju spēli, var par nesportisku uzvedību tikai, tad būtu sapratams. Bet šeit arī bija rūpja spēles dzeltenas kartiņas, par daudz soļušu uzbrukumu pārtraukšanu bija kartiņas, un nesportisku uzvedību arī bija. Nu. Labi, ejam tālāk. Šeit pārkāpums, tīrākais. Un man interesē tāda situācija, kad tiesnesis sajauc spēlētājus. Un te bija tāda situācija, ka viņš gribēja parādīt ceturtajam numuram, bet tā būtu viņam otrā dzeltenā. Kā šajās situācijās vispār tiesneši, kādas ir viņu darbības, funkcijas, asistentiem, kā tas viss notiek, tas process? Pirms spēles tiesneši
savā starpā runā par šādu momentu, kad tiesnesis kaut ko neredz, viņš seko līdzi spēlē. Ja? Kas notiek aiz muguri, to viņam jāpalīdz asistentiem. Vai pirmajam vai otrajam, un varbūt arī pat ceturtais tiesnesis var viņam kaut ko palīdzēt. Šajā spēlē, kā es sapratu, viņam iedeva nepareizu informāciju. Bet vēlāk izlaboja? Vēlāk izlaboja, nu, labi, ka izlaboja, jā, un tomēr izlaboja paši, kā es sapratu, spēlētāji. Jā, nu, tad šajā pati... gadījumā tiesnesis uzticēja spēlētājiem? Nu, tā sanāk, tāpēc, ka, nu, arī... tas ir labāk, nekā viņš noraidītu spēlētāju, kurš vispār nebija šajā epizodē. Jā, jā, tas ir labāk, bet nu, ir kopumā trīs asistenti. Varbūt asistents kāds cits pateica priekšā, vai nav tādas informācijas? Es nezinu, viņam bija nu, komunikācija ar viņu runās savā starpā, ja? Bet kurš ko pateica, es nevaru teikt, tāpēc, ka man tas nav. Ja? Man, es nedzirdu, ko viņi runā savā starpā. Ja? Otrais asistents šajā momentā bija... nu, koncentrēts uz aizmuguri stāvokli. Jā. Viņš arī laikam nevarēja. To varēja varbūt palīdzēt pirmais asistents vai ceturtais. Jā. Ceturtais tiesnes. Ceturtais arī varbūt tajā momentā varbūt bija maiņa, viņš arī varbūt bija aizņemts, jā, kā teikt. Un tāpēc tas sanāca. Jūsu praksē bieži gadās, kad tiesnesis sajauc spēlētājus, numurus nepareizi pieraksta vai un iedot nepareizajiem spēlētājiem brīdinājumu? Mana praksa varbūt tā bija, bet nu, zemākās līgas, bet virslīga lielākā līmeņa, tad es nevaru atcerēties pat varbūt. Spēlētājs, tiesnešu spēlētājs pazīst, un tāpēc ir nu. Tikai tādās situācijās, kad viss notiek ātri, var sajaukt skaidrs. Ejam tālāk. Nākošais moments, un tas laikam ir tas, par kuru visvairāk sāp Ventspils faniem vadībai. 11 metru soda sitiens. Teikšu godīgi no tribīnes, likās, ka tiesnesis kļūdās, bet apskatoties vēlāk atkārtojumus, man mainījās domas. Ko jūs teiksiet? Nu, es arī domāju, ka mans viedoklis tiesnesi šeit pareizi nolēma, ka soda nebija. Tāpēc, ka ir redzams, ka kāja aizsargam jau bija stāvoša, un viņš pats ieskrien tājā, un vēl ar citu kāju, kā teikt, viņš lēca. Kreisa kāja dzeltenām spēlētājiem, redziet? Ar to neko nevarēja būt, bet viņš arī to, viņš pastiprinā to kontaktu, kā teikt, lai maldina tiesnesi. To var nosaukt par tādu terminu kā pats meklē uzbrukošais spēlētājs pats meklē kontaktu. Jā, var arī tā teikt, pareizi, un tiesnesis bija blakus, arī laba pozīcija viņam bija, un viņš pareizi novērtēja šo situāciju un par simulāciju iedeva dzeltenu kartu. Bet tā ir viltība, es pats biju daudzreiz tādās situācijās, ja ir pārkāpums, vai tad var sodīt spēlētāju par to, ka viņš ir viltīgāks, ātrāks? Skaidrs, ka nē, bet šajā pozīcijā, nu šajā momentā mēs visi redzam tomēr, ka ļoti viņš provocēja, pieteloja, nu, kā teikt, jā, un viņš tā, nu, pareizi izvērtēja situāciju tiesnesis. Skaidrs, ejam tālāk. Nākošais moments arī joprojām Ventspils. Kāpēc es izvēlējos šo epizodi? Es domāju, jūs saprotat, kāpēc. Tas nav sots? Tas ir, es domāju, ka tas ir sods. Tiesnes bija blakus, viņš pareizi nosilpa sodu. Spēlētājs bija neapmierināts un par nesportisko uzvedību viņš... Bet Ventspilnieki teiks, ka ļoti līdzīgs iepriekšējai epizodei. Līdzīgs var būt, bet es vēlreiz gribu pateikt, vienādas momentus nav. Kaut kur ir viena momenta drusku vairāk ir intensitāte. Ja? Nu, spēlētājs ātrums viņam jau ir... Tāpēc domāju, ka šajā momentā vairāk bija sots, nekā nebija soda. Tāpēc tiesnesis pareizi nolēma mans viedoklis. Pēdris, nākošo momentu apskatīsimies. Ļoti interesanti, ko jūs par to teiksiet. Man, kāpēc tiesnesim tāds lēmums? Mans viedoklis, ka šajā momentā bija bloķešana no
Jelgavas spēlētājas puses. Viņš bija priekšā. Jā, viņš speciāli apstājās, lai pie bumbu netiktu aizsargs. Un tā ir spēle ar korpusu? Tā nav spēle ar korpusu. Tur bija vēl distance un viņš apzināti apstājās. Un tāpēc es domāju, ka tā ir kvalificēta kā bloķešana, spēlētāja bloķešana. Un tāpēc arī bija nozīmēts sots uz otru pusi, kā teikt. Es laikam nekad nesapratīšu tiesnešus. Manuprāt, šeit nu, labi, lai paliek. Var runāt par nu, cīņu, kad ir viss blakus un viņi cīņas un tur ir neliels attālums no viņiem. Bet šeit bija liels attālums un viņš pēc tam apstājās. Tāpēc, ka bumba bija virs viņam, viņš gribēja viņu kontrolēt. Kāpēc viņam bija jāskrien tālāk, ja bumba paliek aiz muguras? Es domāju, ka viņš speciāli apstājās, lai pie bumbu netikt aizsargs. Un tā, ko viņš izdarīja, tad tomēr ir pārkāpums mans viedoklis, tur bija bloķešana. Jūs prātā ar kontaktu, un tas ir tiešais brisitiens. Skaidrs, mums bija arī citās spēlēs, ne tik daudz momentu, protams, par tiesnešiem Daugavpilī. Bija tur viss skaidrs, man vienkārši ir jautājums, kāpēc tiesnesis pārtrauc spēli, bumba paliek pie Daugavpils. Šajā momentā arī es piekritu tiesnesim, tāpēc, ka sots no 18 metri. Varbūt pat tuvāk, jā. Ir bīstamāks, nekā tur būtu turpinājums, jā. Paskaties, viņš deva iespēli kaut kur. Tiesnešiem ir tādas rekomendācijas, ka viņam jānovērtē, kas ir bīstamāk. Jā, viņi pati to saprat, ka kas ir nevienmēr vajag dot priekšrocību. Tāpēc, ka tas brīvsitiens tiešais, viņš ir nu, bīstamāks nekā kaut kur tālāk. Jau soda laukumu. Ja viņš iedod, ietu, jā, tas spēlētājs nedotu piespēli tur, bet ietu varbūt soda laukumā lielā ātrumā un būtu bīstams moments. Tad labāk varbūt nedot priekšrocību šajā momentā. Bet šeit es domāju, ka viņš pareizi nosilpas tiešo brīvsitienu. Un pēdējais šajā kārtā RFS Spartaks 6-0, es domāju, pēc tādas spēles, protams, Spartaks nekādas tur par tiesnešiem pretenzijas neizvirzīs, bet es domāju, ja būtu rezultāts līdzīgāks, manuprāt, šeit kļūda, jo tas nav pārkāpums. Nu, mans viedoklis, tas ir pārkāpums, bet skatoties, kur bija tiesnesis, viņam bija netik Lenkis? Jā, tagad ir tiesnešiem rekomendācija. Šajos momentos jābūt, jāredz, nu, kā teikt, cīņu starp spēlētājiem, nevis būt aizmugurē. Jā. Tāpēc viņš šeit no aizmugures arī viņš laikam nesaprata. Bija sots, nebija, varbūt pat viņš domāja, ka, nu, savs spēlētājs, nu, partneris. Labi, bet tur rekur asistents visu no malas redz. Reizi. Bet tāds arī strīdīgs moments. Un paldies, Kjazo. Paldies, ka atnāc pastāstīji. Un tad ceru, ka kļūdu būs mazāk un mazāk, bet es vienmēr atradīšu, par ko parunāt. Tas bija Kjazo Leladze, Latvijas futbola federācijas tiesnešu inspektors. Top 2. Šoreiz es izvēlējos divus RFS pārstāvjus. Pirmais ir Tomas Šimkovičs. Wow! Kas par sitienu, kas par vārtiem Šimko! Tomas Šimkovičs un jau 2-0 spēles ievadā RFS labā. 8. Minūte tikai rīt un rezultāts jau 2-0. Otrais izcilais Dāvija Ikaunieka solo gājiens. Pēdējās minūtes, bet tagad toties ir Ikaunieks 6-0 Dāvis Ikaunieks savus otros vārds šajā mačā gūst. Jums ir iespēja izvēlēties jūsuprāt skaistāko vārtu guvumu balsojot Facebook lapā par futbolu. Tas šoreiz arī viss. Tiekamies ar jums kopā jau nākošo trešdien. Mani sauc Jurijs Žigājevs par futbolu. We'll be right back.